Re, viss ēters ir te! Un pašlaik esam tiešraidē sazinājušies ar Gintu Amoliņu, kurš Ukrainā Kīvā strādā kopā ar operatoru Aigaru Kovļevski. Sveiks, Gint! Kā pagājušī diena Kīvā un kāds noskaņojums pēc Krievijas paziņojumiem? Labvakar, labvakar, skatītāji! Šī diena Kīvā pagājusi salīdzinoši mierīgi triecienu. Nav bijis, kā bijis, piemēram, pagājušajā nedēļā jaunā gada laiku, kad bija šitie triecieni, atkal raķešu triecieni par energo infrastruktūru. Tiesa pusdienu laiku bija izsludināta gaisa trauksme Kijevā un visā Ukrainā, kam par iemeslu bija Krievijas iznīcinātāju pacelšanās Baltkrievijā. Un tas jau bija pirmā liecība par to, kā Krievijas paziņojums par to, ka tā paziņo par vienpusēju pamieru, ka tam nav saguma, kas jau ir sējis vēl pamatīgākas šaubas šeit par to, vai kāda nozīme ir šim te paziņojumam. Protams, pēc tam vēlāk tika ziņos, ka Krievija tik un tā ir turpinājusi uzbrukumus frontes līnijā jau pēc pašas pasludinātās uguns pārtraukšanas sākuma. Mēs šodien šeit Kijevā parunājām ar cilvēkiem uz ielām par to, ko viņi par to domā. Lūdzu, paklausīsimies. Kāds gan var būt pamieris, ja šodien atkal bija gaisa trauksme, kad Baltkrievijā pacēlās lidmašīnas? Dzīvojam pastāvīgā spriedzē. Mēs Krieviem gluži vienkārši neticam. Tam nevar ticēt, viņi ne reizi vien sevi parādījuši kā meļi. Viņi netur vārdu, tas viņiem tikai tāds šahs, lai uzkrātu spēkus, pārgrupētu savu karaspēku un nevairāk. Tā ir provokācija. Neticu šim pamieram. Es domāju, 25. decembrī un no 31. uz 1. pamiera nebija. Un arī tagad nekāds pamieris nevar būt, jo tas novērst mūsu uzmanību. Mums nav tiesību zaudēt modrību nemirklu. Tam nepiekristu neviena valsts. Ko es domāju par pamieru? Viņi skaidri demonstrēja savu pozīciju, prasīja pamieru, un šodien mums jau ir bijusi gaisa trauksme. Tas arī vislabāk atbild uz šo jautājumu, jo kā var prasīt pamieru un vienlaikus pa mums šaut raķetes? Es to nesaprotu. Jā, tātad cilvēki ir skeptiski noskaņoti par Maskavas paziņojumiem, bet kā arī dzīve pilsētā Krievija ar vien regulāri apšaudot Ukrainas energosistēmu? Jā, bet labā situācija ir stabilizējusies pēc nesenajiem triecieniem. Atkal ir atjaunotas elektroapgādes šeit. Kijevas centrā iela apgaismojums ir ieslēgts, kaut gan ik pa brīdim tāpat ir neliela pārtraukumi. Tomēr pārējā pilsēta ir diezgan tumša kopumā. Ielas ir tumšas, ielas apgaismojums ir izslēgts, lai taupītu elektrību tikai uz pašām galvenajām ielām tāds šeit ir. Katrā gadījumā cilvēkiem šeit tas noskaņojums ir, ka ir jādzīvot tādā pastāvīgās bažās, tādā pastāvīgā saspringumā par to, ka kuru katru brīdi atkal var būt triecieni, kuru katru brīdi atkal var būt nopietni elektroapgādes un citru sabiedrisko pakalpojumu pārtraukumi. Tālūk, un šobrīd, protams, arī ir iestājis vēsāks laiks. Dienas laikā temperatūra nokritās par vairākiem grādiem. Tagad jau ir krietnis mīnus un diezgan dzestars vējš Kijevā. Līdz ar to, protams, šeit dzīvojošie cer, ka tuvākās dienas nenesīs jaunas raķešu tricienus. Paldies, gaidīsim jūsu reportāžus turpmākajos ziņu raidījumos. Tiešraidē sazinājāmies ar Gintu Amoliņu un Aigaru Kovļevski, kurus klausīja ukraiņu viedokļus par Krievijas pamieru paziņojumiem.